Nacionālās apvienības ministri Jānis Bordāns un Žaneta Jaunzemgrende rīt valdības sēdē balsos pret vienotu sabiedriskā mediju koncepciju. Latvijas televīzija noskaidroja, ka šādu lēmumu šovakar ir pieņēmusi partija apvienības valde. Esam par spēcīgu vienotu sabiedrisko mediju, taču koncepcijā ir diskutablas detaļas. Šī ir frāze, uz kuras pamata savu kritiku jau ilgu laiku balsta Nacionālās apvienības pārstāvi. Tikmēr Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome norāda, šobrīd jāvienojas par konceptuālu atbalstu mediju apvienošanai, bet detaļas varēs koriģēt tālākajā procesā. Līva Rauhverger turpina. Nacionālās apvienības politiķi, kas ir asākie apvienotā mediju koncepcijas kritizētāji, priekšuzdienā atkal tikās ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi, lai mēģinātu rast kopīgu valodu pirms rīt gaidāmās valdības sēdes, kurā skatīs jaunā sabiedriskā mediju veidošanu. Pašā sarunā žurnālistiem nebija ļauts piedalīties, taču spriežot pēc viedokļiem, ko ieguvām pēc tam, cerētos augļus šī saruna tomēr nav nesusi. Teju pusotru stundu Nacionālās apvienības deputāti iztaujāja padomes locekļus, taču arī pēc tam neatzina, ka esošā koncepcija ir labākā, lai apvienotu Latvijas televīziju un Latvijas radio. Viņš šajā koncepcijā joprojām saskata vairāk trūkumu nekā ieguvumu. Vai būs viedokļu daudzveidību un ieklausīšanās sabiedrības domās, vai būs kultūras ziņu, izglītojošo un jauniešu raidījumu attīstība? Šie ir riski, par kuriem padomes locekļi nesot spējuši klīdināt deputātu bažas. Deputāti uzsvēra arī sabiedriskā mediju politiskās neutralitātes nozīmi. Piedāvāsim saviem koalīcijas partneriem šo domāt par to, kā šo koncepciju varētu uzlabot, vai tā būtu darba grupa parlamentā, vai iespējams apakškomisijas veidošana, kas strādātu ar šo koncepciju un sabiedriskā mediju veidošanu. Šobrīd ir runa par to, ka Nacionālajā apvienībā negrasās apstiprināt. Jau pēc šīs tikšanās bija jaušams, ka Nacionālās apvienības atbalstu sabiedriskā mediju koncepcija negūs. Vēlāk vakarā to apstiprināja arī partijas valdes lēmums, ka rīt abiem nacionāļu ministriem Jānim Bordānam un Žanetai Jaunzemei-Grendei jābalso pret koncepciju. Kā kultūras ministra vērtē faktu, ka balsos pret dokumentu, kuru valdībā virza pašas pārstāvētā kultūras ministrija, mums šovakar neizdevās uzzināt, taču ar preses dienesta starpniecību noskaidrojām, ka kopumā ministre atbalsta partijas pieņemto lēmumu. Ņemot vērā, ka koncepcijas sekmīgai ieviešanai nepieciešams iesaistīto pušu ilgtermiņa atbalsta visā tās īstenošanas gaitā, par būtisku risku uzskatāms tas, ka koncepcijas autori nespēja pārliecināt, kādā veidā tiks nodrošināta politiskā un finanšu neatkarība, kā arī viedokļu daudzveidība. Medijas uzraugošā padome nezaudē cerību, ka rīt valdība koncepciju tomēr apstiprinās, jo tā iepriekš saskaņota visās ministrijās. Turklāt diskusija ir par detaļām, nevis vienota mediju ideju. Šeit ir pilnīgi skaidrs, ka konceptuālu pretrunu nav. Vismaz vārdos. Tad nākamais ir pieņemt attiecīgu lēmumu. Tikmēr Nacionālā apvienība paļaujas, ka mediju apvienošanas jautājumu rīt valdībā atkal atliks, balstoties uz koalīcijas līgumu, kas nosaka, ja pret kādu lēmumu iestājas viens partneris, tad tas vēlreiz jāskata koalīcijas padomē. Līva Rauhverger, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.